Anastasija, daži lasītāji jautā, kāda ir manas dzīves jēga, kāpēc esmu šeit? Vai tiešām tikai, lai iestādītu koku, uzceltu māju un izaudzinātu bērnus? Un paši savās pārdomās atbild, ja tie būtu galvenie mērķi cilvēka eksistencē uz Zemes, tad pirmkārt viņam nevajadzētu tik sarežģītu matērijas uzbūvi. Tostarp tāda superjaudīga smadziņa organizētība, kas ietver sevī dažādu apziņu stāvokļu līmeņus. Otrakārt, loģiski ir pieņemt, ka visi, kam jau ir māja, bērni un personīgais dārs, būtu laimīgi un apmierināti ar savu dzīvi. Tomēr galvenokārt šie ļaudis arī uzdod tādus mūžīgos jautājumus, neatrodot apmierinājumu savas jaunības vēlmju realizācijā. Rigdens. Cilvēciskās dzīves jēga pavisam nav vairošanās ciklā un sadzīves labiekārtošanā. Tie ir tikai jebkura dzīvnieka dabiski instinkti, kas ir ģenētiski ieprogrammēti izveidot sev alu, ligzdu un tā tālāk, lai izaudzinātu pēcnācējus. Cilvēks, tas ir vairāk nekā dzīvnieks. Viņa jēga kļūt par garīgu, nemirstīgu būtni. Taču cilvēks, dzenoties pēc savām materiālajām vajadzībām, iztērē divus vērtīgus faktorus – laiku un dzīvības enerģiju. Pievērša uzmanību, ka tie tiek iztērēti neatgriezeniski un attiecīgi tiek pazaudētas noteiktas iespējas. Cilvēks ar savu izvēli, protams, var izšķērdēt viņam esošo dzīvības spēku uz dzīvnieciskās sākotnes programmām šajā iluzorijā trīsdimensiju telpā. Taču rezultātā viņš palaidīs garām galveno, kāpēc un kādēļ viņš ir ieradies šajā pasaulē. Bet cilvēkam tiek iedots tik daudz laika un spēka, cik viņam ir nepieciešams, lai atbrīvotu savu dvēseli, pat vēl vairāk, ar rezervi iespējamām kļūdām, viņa personības, personīgās pieredzes iegūšanas procesā. Tēlēni izsakoties, laiks un dzīvības enerģija, tās ir kā mašīnai, ķermenim, benzīns, kura pietiek tieši, lai nobrauktu no punkta A līdz punktam B ar nelieliem novirzieniem, ņemot vērā ceļa grūtības. Taču ja tu šī virziena vietā brauksi uz pretējo pusi, veltīsi dzīvi savam materiālajām iegribām, piemēram, lai veiktu tūningu savai mašīnai, apmierinātu egoismu pie meistara dzīvnieciskās sākotnes, tad rezultātā laiks un enerģija, kas tika tev dota, izbeigsies. Beigu beigās tu tāds skaists, vaļāsies auto izgāstuvē, supersonība, tāpat kā arī citi apkārt, rūsēsi un pūsi. Taču varēji mērtiecīgi izmantot šo laiku un enerģiju, lai nonāktu gala punktā B, kur arī notiktu tava galīgā pārvēršanās pavisam citā, garīgā būtnē. Anastasija, kā jūs kaut kad teicāt, lai kādu personīgās varas pasaulīti cilvēku sev neuzbūvētu materiālajā pasaulē, tā ir laicīga un ātri pārējoša. Visam šajā pasaulē pienāk gals, sabrūk veselas galaktikas, zvaigznes un planētas, bet cilvēka ķermenis vēl jau vairāk ir mirstīgs. Rigdens. Cilvēkiem ir grūti saprast savas eksistences acumirklīgumu. Viņi pat baidās domāt par nāvi, taču nāvi cilvēkam tā ir tikai cita dzīvības forma. Tas ir dzīves laikā veiktās izvēles rezultāts. Cilvēkam, kurā dominē dzīvnieciskā sākotne, ir grūti saka, ka ir kaut kas vairāk kā šī materiālā pasaule. Taču, kad personība strādā ar sevi un rezultātā saskars ar garīgo pasauli, tad viņā rodas sapratne, ka tieši garīgā pasaule arī ir īstais, galvenais radīšanas spēks. Bet pārējais cilvēka dzīvē
tās ir dzīvnieciskā saprāta spēles, dzīšanās pēc rēgājņas ilūzijas. Anastasija. Jā. Cik daudz interesantu un patiešām svarīgu zināšanu, kuras dod pilnīgu citu izpratni, ne tikai par redzamo, bet arī par neredzamo pasauli.